Jēkabpils bērnu un jauniešu centrā jau 10. Gadu pēc kārtas tautas dziesmu dziedāšanā sevi pierādīja bērni no Jēkabpils pilsētas un apkārtējo novadu skolām. Latviešu tautas dziesmu konkursā Lakstīgala dalībniekiem komandās jau tradicionāli ir jādzied dziesmas no trimdas latviešu Roberta Zuikas sagatavotā krājuma Lakstīgala. Taču šogad konkursā ir arī jauninājums. Konkursa organizatori Jēkabpilī Vita Talla skaidro, ka gadu laikā daudzi bērni un jaunieši ir iemācījušies no galvas visas krājumā esošās dziesmas, kuru skaits pārsniec 100 tautas dziesmu. Tādēļ konkursā iekļauts vēl viens dziesmu krājums – Māras Mellēnas un Ritas Platperes sakārtotais krājums – Lakstīgalas dziesmu pūrs. Dziesmas jāizpilda vai nu bez pavadījuma, vai nu ar kāda instrumenta pavadījumu izņemot klavierēm. Kam kurnītis vagu dzina, ak vai vai, manā rožu dārziņai, ak vai vai. Kaķīt pēļu jumkurītis, ak vai vai, brauc uz Rīgus ievas ņemti, ak vai vai. Taču konkursā tiek vērtētas nevien tautas dziesmu zināšanas, bet arī bērnu zināšanas par folkloras mantojumu, tautas tērpiem, to valkāšanas tradīcijām, mūzikas instrumentiem, kā arī senvārdiem. Šogad konkursā piedalījās 10 komandas no dažādām Jēkabpils apkārtnes skolām. Katrā komandā ir 5 cilvēki. Katru gadu konkursa dalībnieku skaits ir kupls. Tas liecina par tautas kultūras mantojuma saglabāšanos. Šogad par uzvarētājām kļuva 3 komandas, kuras dosies tālāk uz Latgales novada konkursu. Pirmo 4. Klašu grupā tā ir Jēkabpils pamatskolas komanda, savukārt 5. 9. Klašu grupā Kruspils pamatskolas komanda un Dignājas pamatskolas komanda. Jaunie tautas dziesmu pārzinātāji novada konkursā sevi pierādīs 7. Februārī Preiļos. Vita Talla pauž uzskatu, ka konkurss ir labs veids, kā radīt bērnos un jauniešos interesi par tautas mūziku, tradīcijām un mūzikas instrumentiem. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Baltans, Vidusdaugavas televīzija. Zin tavu kuplu miņu rodās.